fonā mums stadioniņš, kur esam uzaudzis. Sapņojas par lielajām spēlēm, lielajām stadioniem. Tā kā šeit ir tās pašas dzērtuves, kur arī kā sākumā kā spēlētājs, vēlāk arī kā tiesnesis darbojos. Un šobrīd te vismaz jau tāds kosmētiski izskatās diezgan simpātisks un diezgan maigs tās dzērtuvīs, kur šobrīd arī faktiski spēlē arī otrās līgas komandu un jauniečaļi šeit nāk un trenējās un arī domā par savām nākotnes spēlēm un nākotnes karjerām. Tā kā, nu šeit arī esmu uzaudzis un smēlies savas pirmās futbola zināšanas. Šis ir tas komplekts, faktiski, kur man ir iekšā svilpes, dažādu veidu svilpes. Šobrīd mēs izmantojam arī, ko pasaules kausā izmantoja svilpe Molten ražotājs. Viņi ir divi dažādi frekvences skaņi izdod, un lielos stadionos viņi ļoti labi var dzirdēt. Ir tādas situācijas, ka stadionā ir tāds troksnis, ka asistents, kurš no manis ir 30 metrus, viņš skatās, ir pārkāpums, bet nav svilpes. Bet ir tāds troksnis, ka svilpe vienkārši nevar dzirdēt. Un tad attiecīgi jau nu, arī svilpi, tie ražotāji domā dažādas variantas, un lai auss spētu uztvert svilpi kā tādu vispār, tad ir izdomājuši, ka nu, šogad, laikam parādījusies pagājušajā gadā šī svilpa, ka viņai ir divi augstuma frekvences, un tad it kā šo svilpu var labāk dzirdēt. Bet tāpat laikā mums ir bijuši arī tagad gadījumi, viens no pirmajām spēlēm tiesā arī šogad ārpus Latvijas, kur arī bija nu, samērā skaļa līdzjutēji, ir bijuši tā, ka tu nosvilpi un spēlētāji turpin spēlēt, ka nedzird svilpi. Kaut gan ar šito veco svilpīti Fox 40, it kā tāda gadījuma nebija bijuši, kaut arī it kā viņa viena frekvences skatās, bet varbūt, nezinu, tas ir marketinga triks vai kā, bet ļoti liela atšķirība skaņas ziņā es neizjūtu no abām svilpēm. Un, tā kā šeit arī ir divi dažādi svilpes fiksācijas rokā veidi, šeit ir tāda speciāla gumija uztaisīta, viņa nu, nekrīt vienkārši ārā no plaukstas. Šeit vecā tipa, teiksim, svilpīte man ir bija iestiprināta striķī, un es viņu vienkārši turēju, un man arī, ja izslīd no pirkstiem ārā, es viņu spēles laikā nevaru pazaudēt. Man viņu skrienot vienmēr būs pie rokas, teiksim tā. Plus vēl vienmēr uz spēles laikā rezervu svilpu līdzi, kas ir speciāli šortos iešūt maza slepenā kabatiņa. Tur es ielieku svilpu tādiem gadījumiem, ja kaut kas notiek ar galveno svilpi, Un tādi gadījumi man ir bijuši, kad es saskrienos spēlētāji un svilpu salūstu. Vienkārši fiziski salūstu un to vairs nevaru viņu pasvilpt. Tāpēc tādiem gadījumiem vienmēr līdzi ir rezervu svilpa arī. Te arī mums ir slavenās kartiņas dzeltenā sarkanā un tiesneša kategorija, ko piestiprina pie krūtīm. Un monēta, ar kuras pirms spēles veic izlozi, kur komanda uzsāks spēli. Kartītes visur vienādas? Kartītes arī šīs. Jā, arī šīs kartītes man kalpo jau, ka te var pat vēl redzēt, kas ir atzīmēts. Te ir Young Boys, Valencija, vārds šeit es nepierakstu, bet dzeltenās kartītes, 43. numurs 5. un 8. vēl no Valencija. Trīs kartītes bija iepriekšējā šī Champions League spēlē. Te man vienkārši ir pirmais, otrais puslaiks, pirmais, otrais un sarkanā gadījumā ir bijusi arī. Bet tur, kur mēs izmantojam ceroto tiesnesi, nu, mēs visur viņu izmantojam, tad faktiski vārds tos nokontrolē ceratais tiesnesis un mēs tikai dublējam kartītes laukumā. Bet šīs man kalpoja arī kādas trīs sezonas. Es viņas speciāli vēl aplīmēju ar caurspīdīgo līmlenti, jo, ja viņas nav aplīmētas, viņas tādas izskatās nobružātas ātrāk. Man patīk tiesāt, izmantojot vienu. Es savā ziņā esmu māņticīgs un ekipējumu maina diezgan reti. Un arī šādas lietas, kas man nepieciešams, svilpa, pulksteņi, kartītes, monēta, kaut zīmuls, pildspalvas, ar cenšos nemainīt tikai tādā gadījumā, ja tas kļūst nederīgs vai ir saplīsts. Sarkanā ir citā kabatā noteikti. Sarkanā dzeltenā man ir par šeit, sarkanā šeit. Man tas ir jau kopš es laikam sāku tiesāt,
Un, un tas ir ļoti svarīgi, jo spēles laikā tu nedomā, kurā kartā, tā, kur, kur man kāda kartīte bija, tu automātiski, teiksim, kreisajā kabatā esam labrotas, man kreisajā kabatā ir labā dzeltenā kartīte, viņa rāda biežāk, jo no kreisās kabatas viņa ir daudz vieglāk izvilkt nekā no labās kabatas. Ja? Labajā kabatā attiecīgi tad ir sarkanā, to rāda retāk, viņa ir grūtāk izvelkam, šāda roka, teiksim, tad līdz ar to nevar tā, kļūdīties. Jo ir bijuši gadījumi, ka tiesnesis maina kartiņu atrašanās vietu kabatās, un tad ir bijis tā, grib rādīt zeltno, bet pēkšņi viņš visiem parādīja sarkanā, bet nu, tādi kurioz arī bijuši, tāpēc kartītes man stāv tajās kabatās vienmēr, un, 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 un nu, atrašanās vietas nemaina. Kreisajā pusē jūs varat redzēt rācijas, ar ko mēs sazināmies ar saviem asistentiem. Šeit, piemēram, ir tāds mikrofoniņš, šeit mēs redzam viņu. Tiksim, ieliek ausī šo daļu, un šis ir pie, pie jau tuvāk pie mutes, lai varētu man dzirdēt, un lai es varētu dzirdēt savus asistentus. Un, nu, šī ir vienkārši rācija uz rokas, kas mums nāk, un, ar ko mēs sazināmies. Eiropas līgā un Čempionu līgā spēles arī tiek ierakstīts audio ierakstā, un audio ieraksts mums vēlāk ir jānosūta uz UEFA. Tad šī ir tiesneša asistenta karodziņa, kas arī nav vienkārši karodziņa, koka karodziņa vai, vai nu kāds... kā lidostā cilvēka lido darbam, tad šeit arī ir speciāls karodziņš, viņš ir īpašs ar to, ka šī mazā ierīcīte man ir uz rokas. Gadījumā, ja nestrādā komunikācijas sistēma, tad asistentam karodziņā ir arī signāla poga. Nospiežot pogu, viņš var pievērst savu uzmanību man, un attiecīgi, ja ir nepieciešams kaut ko man paziņot, tad viņš šādā veidā var man sazināties. Nu, un šis ir tas... Šis ir tas mazais sprejs, par ko visi vienmēr ļoti interesējās, un mazie puikas parasti grib, lai pēc spēlēm es viņiem viņu uzdāvinu, un lielāko prieks uzdāvinu, viņi noteikti treniņos pēc tam ar, ar saviem čaļiem muļķojās un, un liek sieniņu attiecīgi attālumā, kā nepieciešams, tad tas baloniņš, ko mēs varam redzēt. Šie te arī divi nosacīti nepilnvērtīgie karodziņi bez... bez karoga galā ir papildus tiesneša asistentiem aiz vārtiem. Arī līdzīgi kā karodziņā viņiem ir šie poga, ar ko nepieciešamības gadījumā var pievērst man uzmanību. Jā, divi veidi pulksteņi. Pirmais ir parastais polar pulkstenis, ar ko mēs monitorējam arī savu teiksim, fizisko kondīciju, redzam savu pulsu, noskrieto attālumu un tā tālāk. Un otrs ir pulkstenis, ar ko es vienkārši ņemu laiku. Šis ir viens no maniem vecākajiem rekvizītiem, varētu tā teikt. Šitam ir kādi 17 gadi. Es laikam sāku pirmo līgu Latvijā tiesāt. Šis pulkstenis visur vienmēr man ir braucis līdzi un, un, un arī pietiekam labi strādā joprojām pēc jau daudziem gadiem un savu veidu mazs talismans arī man ir. Papildus, kur tiek izmantot jau goal line tehnoloģija, vārta gūšanas tehnoloģija, tur šo pulkstenī tas tad atstāju iekšā ģertuvē un man nāk uz rokas otrs pulkstenis, kas rāda vārti ir gūti vai nav gūti, jo nu, trīs pulksteņi jau būs pārāk nērti uz rokas. Apavi arī man faktiski uz spēlēm ir trīs veidi apavu līdz. Šie ir arī viena no pēdējiem Adidas Copa Mundial bučiem. Šos es lietoju parasti, ja laukums ir paciets vai mākslīgā seguma laukums. Uz dabīgu laukumu segumu vai uz ļoti mīkstu es lietoju citu veidu Adidas apavs Predator. Un, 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 un tad vēl vien rezervas apavi līdz buči tieši, kas arī nu, kalpo savā ziņā kā, kā tāds glābējs, ja gadījumā kādu no apaviem kļūst nedarīgi vai saplīst. Bet, nu, paldies Dievam, tā pagaidām ar, ar labas kvalitātes Adidas apaviem nav gadījies.